Re, viss ēters ir te! Rāznes ezera krasts dažās vietās sācis pārpurvoties. Pēdējos gados skatu uz ezeru daudz vietā aizklāja arī blīvas niedru audzes. Lai nezaudētu bioloģiskās un ainaviskās vērtības, Rāznes ezerā sākts vides audzēšanas projekts. Tā gaitā notiek ūdens augu pļaušana un dūņu izvākšana no aizaugušajākajām vietām. Ūdenstilpju krastu attīrīšanas tehnikas rosība Rāznes ezerā manāma jau kopš jūlija vidus. Vairākās ezera piekrastes zonās notiek niedru pļaušana, gan tiek izvākta sakrājusies atmirušo niedru masa un niedru sakneņi. Minētie darbi rit biotopu un sugu dzīvotņu atjaunošanas projekta gaitā, kas dabas aizsardzības pārvaldes pēdējo gadu pieredzē, ir apjomīgākais šāda veida projekts. Reti, kur jūs atsadzās skatam ezers kā laukums. Šeit pie Strodiem tā bija tāda neliela pludmales zona, neliels koridoriņš, kur varēja ieraudzīt ezeru. Tā bija niedru siena, vairākā 50 metru iekšā ezerā. Un tas ir tas, ko mēs zaudējam, ir šī ainaviskā vērtība. Un, protams, aizaugot šiem krastiem nenotiek vairs šī seklūdens daļas ūdens apmaiņa. Nenotiek viļņošanās, krastos zūd šie te Rāznes ezeram raksturīgie smilšainie krasti. Atmirusi ūdens augu masa Rāznes ezera piekrastē krājusies vairāk nekā 50 gadu garumā. Kā rezultātā atsevišķās vietās bija sācies pārpurvošanās process. Krasta attīrīšanas darbi ir tehnoloģiski sarežģīti, un darbu veicējiem jaunācies saskarties ar dažādiem izaicinājumiem. Pārpurvojums daudz lielāks, kāds bija prognozēts, un pārpurvojuma biezums bija paredzēto 32 cm biezumā, reālais bija 65 un dažās vietās pat sasniedza vairāk 70 cm. Projekta teritorijā bija izvietoti murdi, kas attiecīgi mums neļāva pļaut vietas, kur bija paredzēts pļaut. Tas pagaidām tiek risināts un tiks domāts par pļaušanu vai atstāšanu uz vējniekiem. Šīs darbības ir ļoti limitētas laikā. Jo mēs strādājam tajā brīdī, kad ir vismazākā iespējamā negatīvā ietekme, varētu būt vispār uz bioloģisko daudzveidību. Primāri tiek ņemts vērā šis putnulikstošanas laiks un zivju nārsta laiki. Līdz ar to šī darbība Rāznes ezerā ir atļauta tikai no 15. jūlija līdz 30. septembrim. Kā atklāja projekta vadītāja Inga Hoņavko, gatavošanās projektam sākta jau pirms 2 gadiem. Pirms aktīvas Rāznes ezera attīrīšanas darbu uzsākšanas ilgu laiku aizņēma dažādu ekspertīžu veikšana. Bioradzinums ir jāsaņem atzinums par ietekmu uz apkārtējiem ūdens objektiem, ir jāsaņem atzinums no sugu un biotopa aizsardzības jomas ekspertiem. Noslēdzoties šiem darbiem 2023. Gadā, mums ir jāveic atkārtot zivsaimnieciskā ekspertīze, lai novērtētu šo te darbu ietekmi uz zivju resursiem kā tādiem. Kopumā projekta laikā Rāznes ezerā plānots izpļaut niedraujaudžu platību 35 hektāru platībā. Tam sekos ezera krasta stiprināšana kritiskajos posmos. Viens no tiem ir Rēzeknes novada Lipušku ciemā, kur krasta erozijas dēļ Rāznes ezers pietuvojies reģionālajam autoceļam. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.